Re, viss ēters ir te! Ukrainā turpinās smagas kaujas un, protams, ka Mariupole ir visa centrā pašlaik saistībā ar Azovstaļu rūpnīcā aplenktajiem gan kaujiniekiem, gan arī daudziem civiliedzīvotājiem, par ko tiek lēsts, ka tie varētu būt no vairākiem simtiem līdz pat tūkstotim. Bet bez šaubām ne tikai Mariupole, arī citās Ukrainas Donbasa reģionam tuvās pilsētās un apkaimēs situācija ir saspringta. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Gintu Amoliņu. Labrīt, Ginta! Labrīt! Saki, lūdzu, kāda ir tavā rīcībā esošā informācija par to, kāda pat labam ir aktuālās norises šajā karā? Jā, pat labam atrodamies Harkivā, Ukrainas ziemeļa austrumos, prāt uztīt par pilsētu, kas ir otra, visvairāk cietusī pēc Mariupoles Ukrainā. Šeit arī visu laiku dzirdamas apšaudes Krievijas spēki pilsētā gan nav iegājuši, taču joprojām ir tikuši nedaudz atspiest arī no tās, taču joprojām atrodas tepat uz austrumiem no pilsētas, un katru dienu ir artilērijas apšaudes, teicinot par gradu apšaudēm, un mēs arī šeit esot šorīt no rīta arī bija tāda perioda, kāda apmēram pusstundu bija dzirdamas apšaudes kaut kur arī pat labam vēl pirms neilga brīža, kaut kur bija dzirdami artilērijas trokšņi, kā šorīt paziņoja Harkivas apgabala administrācijas vadītājs, ka pēdējās dienas laikā Krievijas spēki apšaudījuši Harkivu vai Harkivas apgabalu vismaz 50 reizes, un īpaši smaga situācija ir Harkivas austrumu rajonos, kas atrodas tuvāk frontes līnijai, tur ir cietušas daudzi nami un daudz iedzīvotāji dzīvo šeit joprojām metro stacijās, bet daļa arī ir palikusi joprojām šajās te karstajās zonās, jo dažādu apstākļu dēļ nespēja pamest savu dzīves vietas. Ginti, tu esi arī iepriekš jau ziņojis no Harkivas un arī pašlaik stāsti par to, kas ir pilsētā redzams, kā ir izjūtams. Un, nu, mēs pēc šiem kadriem redzam diezgan drausmīgas ainas, faktiski ļoti daudz sabombardētas vietas, civilos objektus, kur maskas ir palicis pāri. Bet par cilvēkiem, kā viņi izjūt šos notikumus jau šodien, 58. Kara dienā, vai tur neveidojas tāda zināma? Nu, nezinu, notrulināšanās pret notiekošo. Un kāda ir tā ikdienas sadzīve, ko tu redzi? Pilsēta ir noteikti ļoti tukša, salīdzinot ar to, kāda tā bija pirms kara, kad mēs šeit bijām arī februārī, ielas ir tukšas, mašīnas salīdzinoši ļoti maz. Cilvēku arī uz ielām ir ļoti maz. Liela daļa ir izbraukuši jau, vai ne jau kara sākumā, vai kad pirms nesen laika atkal sākās tāds otrais apšaužu vilnis, tad atkal cilvēki masveidā devās prom no pilsētas. Daļa ir devušies tālāk prom, daļa ir palikuši kaut kur tepat Harkivas tuvumā, gaidot, kad varēs atgriezties, jo situācija nomierināsies. Veikali ir slēgti, lielākā daļa kaut pārtikas veikali joprojām ir, kas strādā pārtiku šeit var atrast, taču tad ir jāzina, uz kuriem veikaliem, kur iet, kur to atrast. Sakari, telefona sakari, kā redzat, ir pietiekami labi. Es saprotu, ka internets pats mēdz būt, ka internets pazūd, jo tāds problēmas arī tur mēdz būt. Cilvēki, protams, ir būtībā tūlīt jau būs 2 mēneši, kopš ir sācies karš, un savā ziņā tā notarplināšanās ir dabiska, viņa ir. Tie pašā laikā pie tā, protams, pierast līdz galam nevar. Mēs arī šeit bijām, runājām cilvēkiem uz ielas, un fonā nu, periodiski sāk skanēt kādi trokšņi. Nu, protams, artilērijas sprādzieni kaut kur, un cilvēki tā īpaši nerieģē. Taču, protams, tās bailes tāpat tās saglabājas, tas ir par tām pašām sprādzienu trokšņiem, varbūt, ja viņi ir kaut kur attāli, uzreiz nerieģē, taču tās pierast pie tā līdz galam, protams, neviens nevar. Un, kā minēja, daudz joprojām dzīvo metro stacijās, un īpaši, ja tās ir tuvāk karstajai zonai. Jā, Gin, paldies! Taču no otras puses var piebilst, ka pilsēta pati ir ļoti tīra, protams, arī
centrā un citur, kur ir redzami joprojām, ka mājas ir bijušas, tur bijuši trāpījumi, uz ielām ir, teiksim, tie šāviņu caurumi, kas ir palikuši, taču komunālie dienesti, viņi šeit diezgan ātri, ja notiek kāds sprādziens, viņi atbrauc, un pēc iespējas ātri viss attīra, tādā ziņā šķiet pilsēta tiek uzturēta diezgan tīra par spīti,